Re! Viss ēters ir te! Kopš pasažieru pārvadātājs Aizkrauklē ir Liepājas autobusu parks, iedzīvotājs zaudējuši uzticību autobusu sarakstiem. Uzrunāties stāsta, ka vairāk kārt kavējuši darbu, jo autobusu vienkārši nav ieradies. Tagad problēma novērsta un pārvadātājs plānotos reisus izpilda. Vietējie par to priecājas, tomēr baidās, ka šīs problēmas varētu atkārtoties. Un plašāk par to stāsta Dāvids Freidenfelds. Šī ir Aizkrauklas autoosta. Kad ierodamies, šeit nav daudz cilvēku. Tie, kur vēl gaida savu autobusu, saka, ka tā ir laba zīme, jo tas nozīmē, ka maršruti tiek izpildīti. Kopš mainījies pārvadātājs, tevi katrs manīs kādas ķibeles. Protams, ka darbu nokavēju, jā. Un vispār gaidīt un stāvēt un neziņā, es domāju, tas kaut kāds murks, kas bija sākumā. Tā kā ir, es jau katru dienu zvanu uz Liepāju un jautāju, jo es esmu vairākas reizes stāvējuši šosejas un nav bijis. Un tagad viņa vakarnā atbildēja, ka tagad pašlaik visi autobus kursējušo, ka nevajag zvanīt vairāk. Biju palicies vienreiz, man uz vajadzēja braukt šito te koknesi. 7:30 tas autobus vispār nebija. Nokavēju darbu vai ko? Nokavēju darbu, jā. Tagad pārsvarā visu laiku ir. Ir pasažieri, kuriem bijis paveicies. Viņu reizi bijuši izpildīti arī iepriekš. Par pārvadātāju nedienām dzirdējuši tikai no paziņām un televīzijas. Es jau Pārdaugavā tepat dzīvoju pilsētas teritorijā. Un cik pa pilsētu, tikmēr visi labi, jā? Jā, un nereta Jaunjelgava šitie labi, uz Prieviņam laikam iet regulāri. Bet pārējo nezinu, kaut ko jau teica, ka nav pietrūks šoferu vai kas tur ir, es nezinu īsti. Tagad laikā, vien jau nedēļa vairāk. Un kā kopumā esat apmierināta? Jā. Sūdzības skaits strauji krities. Tagad tās ir retas un vairs nav saistīts ar reisu nenodrošināšanu, saka Aizkrauklas novada domas izpilddirektors. Sākums bija dramatisks. Manuprāt, vairāk bija atceltie reisi nekā notikušie reisi. Šobrīd nenotikušie reisi, es katru dienu vairs nesekoju līdz mājaslapā, bet man liekas, ka nav vairs tādu reisu. Tā kā tajā ziņā, reisu ziņā viss ir kārtībā. Vēlāk gan viņš piebilst, ka bijis kāds maršruts, kurā autobus tomēr nav bijis. Šoferis kļūdījies un izbraucis citu maršrutu. Liepājas autobusu parka mājaslapā pēdējā publikācija saistībā ar reisiem Ogrē un Aizkrauklē bijusi 13. Jūlijā, kad pārvadātājs paziņojas, ka visi reisi tiek izpildīti. Vēlāk gan 19. Jūlijā viens reis nav noticis Liepājā. Dāvids Fredenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.